Labrīt, 8:30 minūtes. Pirms jūs teicat savās ikdienas gaitās, mums ir kāds, ar kuru mēs jūs gribam šodien neiepazīstināt, bet lai jūs kādu satiekat. Tas ir mūziķis Kriss Noah, kurš pirms pāris mēnešiem iekroja klausītāju sirdis un topus arī dzen ar savu pirmo dziesmu latviešu valodā Cik tālu vēl? Un tagad viņš piedāvā savu jaunāko veikumu singlu Nomodā. Jā, tā ir jau otrā dziesma no rudenī gaidāmā albuma, bet vairāk, lai stāsta paši mākslinieki pie mums studijā, Kriss Noah un draugi, Kriss Krūskaps, Kaspars Vizulis un Dīdis Bardovskis. Labrīt, kungi! Labrīt! Labrīt. Prieks jūs redzēt tik kuplā skaitā šajā rītā. Apusēji. Jauniem singlam tāds kā pirmas skaņojums jau ir bijis, un es arī noskatījos klipu, noklausījos. Bišķiņ bija tāds 70. beigu, 80. sākuma vaibiņš jūtams. Tur tāds kā no sintī, pop, no postpanka kaut kas. Nedaudz pārsteidz, jo Kriss izlabo, bet man liekas, ka tu tajā laikā vēl nemaz nebija piedzimis. Nebija gan taisnība, bet laba auss, kā saka, tev ir. Un patiešām tas ir apzināti. 80. gadi mums visiem ir sirdī tuvi, muzikāli, īpaši man. Un tad arī šis klips ir savā ziņā references šim te laikam. Un kopā ar grupu tad mēs radījām arī šīs īstās emocijas, kā aicinu visus klausītājus un skatītājus noskatīties klipu un tad arī pārliecināties par to pašiem. Bet pirms skatītāji arī skatās klipu, var pastāstīt nedaudz par filmēšanu, kā noritēja filmēšanas darbi un arī kur jūs izvēlējāties filmēties? Jo vietas arī tajā pašā estētikā es skatās. tieši tā. Un par filmēšanu, pirmkārt jāmin režisors Gustavs Ķibilds, kas noteikti ir atbildīgs par vietu izvēli un šo kopējo klipa vizuālo noformējumu. Un filmējām pirmo daļu, kas ir galvenā daļa, kur mēs uzstājāmies visi kā grupa Allažu tautas namā, un tad pārējais tika filmēts Kongresa namā. Un jā, tiešām emocija pilna diena. Jā, bet vizuālais noformējums taistē tika tas tāds forma, bet pats galvenais dziesmā tomēr ir vēstījums. Nomodā, par ko ir vēstījums? Dziesma ir, protams, katram klausītājiem par kaut ko citu, bet vismaz man kā no autora perspektīvas. Tas ir par to, ka mums jāpaliek spriestspējīgiem, jāanalizē gan pasauli apkārt, gan pašiem savas rīcības. Un jāpaliek nomodā un jābauda arī tie brīži, kas mums šobrīd ir doti. Jo, ja mēs gaidīsim kādu utopisku laiku priekšā, tad varbūt tas arī nekad neatnāks. Bet, ja mēs esam šeit un tagad, un spējam izvilkt maksimumu no tā, kas mums ir tagad, tad arī mēs esam, es domāju, atruduši šo dzīves esenci. Priecāties par to, kas ir, nevis bēdāties par to, kas vēl nav. Absolūti. Un mēs arī jau pieminējam, ka šis ir otrais singls latviešu valodā, vai var tad teikt, ka tas ir uz palikšanu, šī taciņa iemītuma patīk, ir tā liela atdeva no klausītājiem par latviešu valodā dziesmām? Jā, es teiktu, ka tas ir uz palikšanu, bet angļu valoda nebūtu nepazudījis no manas daļradas, jo protams, mums ir ambīcija arī spēlēt kaut kur ārpus Latvijas, kaut vai Igaunijā, Lietuvā. Un tad plāns ir apvienot šīs tābas valodas. Un, jā, bet šobrīd fokusējamies latviešu valodu, un arī šis singls, protams, ir latviešu attiecīgi. Un tad lai skan latviešu valodā, nomodā. Kriss Noah. Paldies. Kāpēc jūs biežāk sevi pieminu pasnīgi?
Cato!